Re! Viss ēters ir te! Ar energoresursu cenu kāpumu cīnās arī dārzniecības nozare. Vakar jau vēstījām, ka, piemēram, siltumnīcās, kurās nogatavojas jaunā raža, rēķini par siltumu kāpuši vairāk kārt. Uzņēmēji atklāti atzina, ka ilgi šādu slogu nevarēs panest. Viņi rosina papildus jau pieņemtajiem pasākumiem ieviest vienreizēju pabalstu. Temat turpina Ģirts Zvirbuls. Pašlaik Latvijā ministru kabinets ievietas līdzīgus vispārējā atbalsta mehānismus gan mājsaimniecībām, gan uzņēmumiem. Proti no 1. Janvāra līdz 30. aprīlim elektrības gala lietotāji atbrīvoti no sadales pakalpojumu un no obligātā iepirkuma komponenšu, jeb tā sauktā OIK maksājumiem. Papildus tam energo ietilpīgo nozaru uzņēmēji var saņemt atpakaļ līdz pat 85% no pērn samaksātā OIK. Mājsaimniecībām tas iespējams būs jūtams atspaids, taču Latvijas televīzijas aptaujātie uzņēmēji jau iepriekš norādījuši, šādā veidā tiek kompensēta niecīga daļa no cenu pieauguma. Tā atbalstu programma un tā atbalsta sistēma, ko piedāvā valsts, es teiktu, ka šis nav samērams atbalsts. Varbūt šoreiz izņēmuma gadījumā arī zemkopības ministrija varētu lūgt Eiropas komisiju, kā plūdu vai ārkārtas situāciju gadījumā lūgt kaut kādu vienreizēju atbalstu tieši siltumnīcas sektoram. Taču zemkopības un ekonomikas nozara amatpersonas norāda, nekāds mērķēts atbalsts uzņēmumiem šobrīd neesot iespējams. To bažās par tirgus kropļošanu, neļaujot Eiropas komisija. Ministrs, tiekoties ar komisāru Vojcehovski, gan pagājušajā gadā, gan arī šogad saņēma šo atbildi, ka atsevišķi valsts šādā veidā tirgu regulēt nedrīkst. Mēs esam bieži dzirdējuši, ka ir šādi aicinājumi izveidot atbalsta instrumentus, bet jāsaprot, ka tie nav ne dienu, ne nedēļu jautājumi. Šis jautājums ir pirmkārt viņš ir izveidojums, otrkārt viņš ir skaņojams Eiropas līmenī, un tad, kad viņš ir saskaņots, tad šādas instrumentus var ieviest. Arī Latvijas Bankas ekonomists Kārlis Vilerts uzskata, mērķētas subsīdijas energoresursu kāpumu dēļ nebūtu pareizākais risinājums. Energoresursu cenas saistībā ar ģeopolitisko situāciju, saistībā ar zaļo kursu, viņas ilgtermiņā pieaugs. Līdz ar to sniegt īstermiņa atbalstu cenas kompensācijai, pēc savas būtības tas ir tāda īsa laika problēmas risinājums. Mērķētu subsīdiju vietā uzņēmējiem tiek piedāvātas programmas enerģijas ražošanai pašpatēriņam no atjaunojamiem energoresursiem – šķeldas, vēja vai saules. Ģirts Zvirbulis, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.